Jauchzet, frohlocket und preiset die Tage. Tie ir vārdi, ko sāks Johann Sebastian Bacha Ziemassvētku oratorija, un latvisko to varētu apmēram tā. Priecājieties, gavilējiet un slavējiet šo dienu vai šīs dienas. Un man šķiet, tas ir varbūt arī tāds moto vai krēdo šim darbam. Proti dzīves, dzīvības, rašanās, dzīvības, eksistences slavinājums. Un tad, protams, kad šī dzīvība rodas, tad, protams, tā nonāk pasaulē, kurā ir dažādi spēki, un Bachs kā milzīgs teatrālu tēlu un emociju meistars izspēlē dažādas situācijas, bet pāri tam visam staro tā kā tāds aizsargājošs šķidrauts, tad viss aptveroša, starojoša mīlestība, tad mīlestības gaismas klātbūtne. Es domāju, ka tā ir Ziemassvētku oratorijai visraksturīgākā nots un visraksturīgākā īpašība. Man ir liels prieks, ka mēs atkal varam atgriezties pie šīs skaistās tradīcijas, atskaņot šo brīnišķīgo skaņdarbu gada nogalē. Tas mums muziķiem ir tāds ļoti skaists un svinīgs notikums. Un esmu priecīgs jūs visus aicināt uz Luteru baznīcu, uz Torņakalna baznīcu 30. decembra vakarā.